Mēnesis un pāris dienu līdz nākamā valsts prezidenta vēlēšanām, un politiķi sasprojušies ne tikai meklēt šī augstā amata cienīgus kandidātus, bet arī diskutēt, vai un kā mainīt prezidenta ievēlēšanas kārtību. Un arī lemt, vai Latvijā prezidentam būtu jābūt tautas, nevis parlamenta ievēlētam. No Saeimas turpina Madara Līcīte. Valsts prezidents Saeimā jāievēl amatā ar konstitucionālo vairākumu jeb 67 balsīm. Tā rosināja opozīcijā esošā Zaļo un Zemnieku savienība, rosinot grozījumus Satversmē. Partijas ieskatā šāda kārtība būtu kā alternatīva tautas vēlētam prezidentam. Tas savukārt nozīmētu, ka prezidents strādātu ne tikai kā koalīcijas prezidents, bet strādātu visas būtiska vairākuma Saeimas pārstāvju atbalstīts. Šie rosinājumi pārējie deputāti neatbalstīja. Tāpat tika norādīts arī cits opozīcijas priekšlikums, svītrots Satversmes pantu, ka valsts prezidents nenes politisko atbildību. Opozīcijas ieskatā prezidents var noskaņot cilvēkus vienā vai otrā virzienā. Šodien, kad mēs apskatāmies reitingus, kurus LSM portālā nopublicē, ko mēs redzam, izrādās, ka Levitu neatbalsta 85,5% iedzīvotāji. Ir redzams, ka Levitu kungu drīzāk negatīvi, ļoti negatīvi, tātad vērtē tikai 64%. Deputātiem ir jābūt precīziem debatēs. Saeimas vairākuma atbalsts par diskusiju sākšanu parlamenta komisijās guva vēlētāja iniciatīva par visas tautas vēlētu prezidentu. Lai arī deputāti domas dalījās par priekšlikumu vērtēšanu, bija gandrīz visi deputāti. Cik jūs ilgi uzskatīsiet cilvēkus par aitām vai cik ilgi vēl mēs dzīsim ķīli starp to, ko lem parlaments un to, ko vēlas tauta? Izdiskutējam komisijās un virzam uz priekšu. Nevis visi grib, bet tad, kad pienāk jautājums, o nē, šoreiz vēl nē. Sulu ciemā laimes lāci visi gaida un domā, ka prezidents būs tas pats laimes lācis, labos bedres, noglāstīs galvu grūdieņiem, ja? Bet nu, tas tā nebūs. Iniciatīva par tautas vēlētu prezidentu portālā Mana balss savu ceļu sāka vairāk nekā pirms 10 gadiem, vēl 2011. Gadā. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.